Valoda ir līdzeklis pārējo mācību priekšmeta apguvēja arī mūsdienās. Valodā mēs domājam, valodā mēs uztveram informāciju, to analizējam, vērtējam, sistematizējam. Līdz ar to es domāju, ka mums visiem ir skaidrs, bez valodas mēs nevaram dzīvot. Un tieši tas arī ir tas galvenais aspekts, kādēļ mēs, ķeroties pie šī mācību līdzekļa veidošanas, vispirms apsvērām to, kāpēc mēs veidojam šo mācību līdzekli. Kāds būs tas saturs, kuru mēs ieliksim, lai skolēns apgūst tās zināšanas un prasmes, kas viņam vajadzīgas viņa dzīvē riņķī apkārt. Komplekts tapšanas laikā ir piedzīvojis dažādas metamorfozes. Ko labāk veidot? Grāmatu, grāmatu un burtnīcu, varbūt tikai digitālus materiālus mūsdienu jauniešiem. Beigās mēs nonācām pie secinājuma, ka komplektu veidos trīs daļas. Rakstām grāmata jeb mācību grāmatai pielīdzināta darba burtnīca, tādas 5. Klasē ir trīs. Vietgrāmata, kurā skolēnu uzdevumus var pildīt digitāli, un skolotāja grāmata, kas šobrīd arī ir digitāli. Kāpēc rakstām grāmata? Tāpēc, ka skolēniem ir svarīgi strādāt ar tekstu. Pasvītrot, apvilkt, iekrāsot, labot, uzlabot. Beigt dažādas darbības tieši pašā tekstā. Rakstām grāmatā ir ļoti dažāda veida teksti. Ne tikai literārie, bet arī populāri zinātniski, zinātniski. Tur ir bukleti, e-vēstules, īsiņas, tur ir vārdnīcas, sludinājuma afišas, prezentācijas paraugi. Skolēni vispirms analizē dažādus tekstus, tad mācās veidot savus tekstus, uzlabot tos un prezentēt. Somā latviešu valodas materiāls veido trīs komponenti. Teorijas video, rakstām grāmatas uzdevumi, ko var pildīt rakstām grāmatā vai digitāli, un testi formatīvai vērtēšanai ar tūlītēju atgriezenisko saiti. Vietgrāmatā ir norādes uz uzdevumiem, ko veikt rakstām grāmatā, savukārt rakstām grāmatā ir norādes, kas paredzētas skatīties video vai pildīt testu uzdevumus. Platformā Soma izdotie materiāli ir ļoti dažādi. No iepriekšējās mācību grāmatas 5. 9. Klasē, kurā bija iekļaut gan gramatikas, gan leksikas jautājumi, nu ir pieņemts lēmums pārviet no rakstītās teorijas uz multimodiāliem tekstiem. Lai atvieglotu mācību saturu uztveri, katram tematam izdot arī video, kuros var apskatīt gan gramatiku, gan iegūt atbildes uz leksikas jautājumiem, gan arī atrast dažādas atbildes uz rakstām grāmatā uzdotajiem jautājumiem. Video ir animēti un īsi, kas ļauj šo te gramatiku un jautājumus uztvert daudz pārredzamāk, konkrētāk un arī vienkāršāk. Šādi video piedāvā skolēniem izvēles iespēju mācīšanās procesā un pielāgojas mūsdienu jauniešu dzīvesveidam. Mēs dzīvojam informācijas laikmetā, un arī skolēnam ir apkārt ārkārtīgi daudz informācijas. Tomēr nevienmēr skolēni prot izmantot nepieciešamo, lai iegūtu prasmes, lai iegūtu zināšanas. Tāpēc jaunais mācību materiāls piedāvā ārkārtīgi daudz dažādu bagātīgu materiālu, lai skolēns mācītos ne tikai gramatiku, ne tikai latviešu valodu, bet izkopt arī savas vērtības, mācītos komunicēt, mācītos strādāt, mācītos iegūt šo informāciju un izmantot to savā darbībā. Tāpat šajā mācību materiālā ir ļoti daudz domāts par mācību priekšmetu integrāciju. Šeit ir dažkārt latviešu valodu un literatūru saistīta, dažkārt sociālās zinātnes un latviešu valodu, pat matemātiku un latviešu valodu. Un es domāju, ka tas skolotājiem noteikti palīdzēs veidot skolēnu nākotnē un dzīvei.